No 18. līdz 20. augustam Pēterupes evaņģeliskā luteriskajā baznīcā Saulkrastos izskanēs gadskārtējā Saulkrasta ērģeļmūzikas dienas. Šī gada ērģeļmūzikas dienas ieskandēs visai neparasta muzikālā programma, kura saucas Atveries. 18. augustā, piekdien, pulksten 8. vakarā, Saulkrastu baznīcā viesosies un muzicēs Kalna svētību kopienas Bruknā kapelāns un vadītājs priesteris Andrejs Mediņš un līdz ar viņu komponists Toms Juhņevičs. Mēs vienmēr aicinām ņemt dalību mūsu koncertos un ziedot. Bet ziedojumi no šī koncerta viss tiks novirzīti topošajai jaunā tēva skolai Saknes un spārni, kura tiek veidota Bārbelē. Šīs skolas idejas autors ir mūsu viesis Andrejs Mediņš. Pietiek. Laiks ir pagājis, kad kritizēt, nosodīt un meklēt vainīgos. Esam sapratuši, ka ne visiem šī izglītības sistēma, kas ir šodienā, ne visiem viņa ir laba, ne visiem viņa dar. Un šajā sakarā mēs Brukna Kalna svētību kopienu esam uzrīkstējušies uzsākt lielu tādu mīlestības projektu jaunajiem tēviem. Jo vairāk kā 25 gadus strādājot ar atkarībā nonākušiem vīriem, grūti viņi bieži sāk būt par tēviem. Tad ir iesācies laiks, kad mēs vēlamies veidot skolu jauniem tēviem, lai jau puikas mazā vecumā saņemot ne tikai izglītības pieredzi, bet saņemot šo te mīlestības tēva ģimenes pieredzi, izveidojam šo te skolu Saknes un spārni, pirmā skola Latvijā ar aviācijas novirzienu, lai bērni, tas vairāk puikas, varētu apgūt šīs iemaņas, šo pieredzi, šīs spējas un noticēt, ka debesis tas nav sapnis, debesis tā ir realitāte, kurā mēs ikdienas varam būt. Šogad plānojam jau atvērt bērndārs Montessori programmā un jau nākamo gadu 1., 2., 3. Klasa puikām, kas uzsāktu jau šo startu jaunajā tēva skolā šeit Bārbelē, Kalna svētību kopienā Bruknā.